Sveicināti skatītāji, mani sauc Māris Rēvalds, esam redzījumā nākotnes medicīna. Sākam jaunu sezonu. Es tiešām apsolu, ka šī sezona būs spraiga, pilna ar jauniem interesantiem redzījumiem, tēma ir ļoti daudz, tā kā nezaudēt savu uzmanību un no ko koncentrēsimies uz redzījumu. Kolēģi, es gribētu iepazināt ar jums skatītājus, Anda Apini mums šodien studijā. Anda Apini ir dermatoloģe. Mācīsies Vācijā, ir arī ar kosmētiķu pamata izglītību savā laikā, tā kā plaša profila speciālists, bet pamata esat dermatoloģi. Un Aleksejs Zavorins, arī tātad ārsts dermatologs, Strādiņu universitātes mācības spēks, docētājs. Tātad divi kompetenti kolēģi, un man diemžēl jāatvainojas par to, ka mums bija jau viena kolēģa plānota, kur mēs varbūt redzēsim tikai attēlos, bet runa ir par mūsu brīnišķīgo vasaru, tad visu laiku karstākā vasara, neviens neko tādu neatcerās. Visi ir cītīgi sauļojušies, sildījušies, peldējušies un arī kārtīgi iedeguši. Un es gribētu palūgt varbūt dažas attēlus par to, kāds varbūt mūsdienu priekšstatos izskatās. Tad veselīgs iedegums, kāds izskatās ieguši cilvēki, tad tā ir tad mūsu neatnākusi daktere Štāna, viņa ir ārste, bet viņa daudz sauļojās, jo viņas profesionālā darbība ārpus medicīnas ir saistīta ar bodybuildingu, ar surfošanu, ar lekšanu, ar izpletni, braukšanu, ar motociklu. Anda, kāpēc ir tāds dīvains jēdziens? Kāpēc skaitās tā, ka bālums neveselīgs un iedegums veselīgs? Kāpēc no tāds jēdziens kā veselīgs bālums? Un kas te beigās, ko tā saule dara to mūsu ādu? Jā, šis pieņēmums par veselīgu ādas iedegumu ir veidojies pagājušā gada vidū, pagājušā gadsimta vidū, kad cilvēki, kuriem bija laiks atpūsties, sauļoties, iegūšot iedegumu, līdz ar to tas skaitījās kā labāks efekts nekā tie, kas visu dienu pavadīja darbā, nostrādājušies, iespējams vairāk slimoja un līdz ar to bija bāli. Bet bija tas ieredz kā aristokrātisks bālums? Tas bija jau kādu laiciņu iepriekš, jā. Okay. Bet ko tas saulpika beigās dara? Bet mēs redzam ikdienā jā, gan tiešus, gan netiešus saules ietekmi uz mūsu ādu. Pie tiešiem ir šis te kā ādas aizsardzība pigments, ko mēs redzam kā iedegumu, un pie netiešiem tie ir tā teikt, dziļāki procesi mūsu ādā, kas ir saistīti ar oksidatīvo stresu, ja piemēram, par to ir dzirdēts šo te brīvo radikāļu veidošanos, un tie principā izraisa mūsu šūnu bojājumu. Tas ir endogēns process, kas iesaista mūsu imūno sistēmu, līdz ar to mēs to redzam kā, piemēram, neovaskularizācija, sīko asinsvadiņu veidošanos ādā, mēs redzam kā permanentu pigmentu veidošanos, lai mūsu āda nespēja šīs te radītās mutācijas izlabot. Un galīgā stadija jau, protams, ir ādas audzēju veidošanās, ādas vēža veidošanā. Bet ja tās ietienas ādas fotonovecošanās, tas, ko jūs stāstat, tas arī ir tas? Tā ir tieši tā, tā ir šī te fotonovecošanās, ka saules radiācijas ietekmē mūsu šūnas tiek bojātas, neatgriezeniski bojātas, līdz ar to mēs redzam krunciņu veidošanos, pigmentu veidošanos, asinsvadiņu veidošanos, ko mēs uztveram kā vecuma novecošanās pazīmes. Labi, varbūt, lai saprastu, par ko mēs runājam, mēs varētu tagad pavērot vēl dažas attēles par to, ko saule dara ar mūsu ādu. Tātad, kas šajā gadījumā ir redzams diezgan nopietni saules apdegums, ar jau iespējams, ka ir bijusi kāda arī pūslīšu veidošanos, tādas lobīšanos, pigmentācijas redzams. Aleksija, kas tas ir traktorista iedegums. Tad var redzēt, ka cilvēks pamatā ir apģērbies, bet, nu, ņemot vairāk kā gaiša āda un nonāca saulē, tad tā viņš ir iededzis un šajā gadījumā pat apdedzis. Jā, nebūs labi. Un šeit mēs runājam tieši par šo fotonovecošanās. Tas ir šoferis, kas visu dzīvi brauca mašīnā, un mēs redzam, kā ultravioletie stari iedarbojas tieši uz kreiso sejas pusi. Jā, nu, diezgan briesmīgi. Sevišķi tur tas šoferis skaidri redzēja, ka tā puse, kas bija salta, ir krietni bojāta. Bet, nu, tas problēmas ir daudz, un tad mums ir svarīgi viņas precīzi diagnosticēt. Aleksej, tad kādas ir mūsdienīgas diagnostikas metodas, lai mēs varētu saprast, kas ir ādu noticis? Nu, protams, pirmkārt, mēs vienmēr apskatāmies ar acīm, ja? Bet otra lieta, ko mēs varam izmantot, šeit pat rokās mums ir optiskais dermaskops, it kā tāda neliela iekārta,
bet iekšā ir gaismiņa, un tādā veidā mēs izgaismojam un izteikti palielinam veidojumu. Aleksa, man ir lupa, ar ko tas ir labāks? Jā. Šeit ir lielāks palielinājums, un šeit ir šīta kontaktmetode un izgaismošana. Plus vēl ir iespēja izmantot polarizēto gaismu, kas noļem šo te virsmas matējumu un ļauj mums labāk redzēt šīs struktūras, ko mēs redzam. Jā, bet es saprotu, ka arī ir vēl advancētākas metodes, par kurām mēs tūlīt varētu runāt, un es varētu palūgt šobrīd vēl dažas attēlus, un tālāk paskatīsimies nelielu video par to, kā notiek jau tāda ļoti advancēta tādas izmeklēšana. Bet sāksim ar dažām fotogrāfijām. Šeit mums ir diezgan izteikti saules bojājums, un faktiski vīrietim uz pieras jau ir izveidojusies aktīniskā keratoze, kas ir faktiski priekšvēžas stāvoklis. Tad jāsaprot, ka šis bojājums saules, viņš gadiem ilgi uzkrājās un nekur nezūd. Jā. Šeit savukārt ir vīrietim bišķiņ vieglāks, ja, te ir ap 35-40 gadiem pacientam, un mēs redzam šo te krāsu daudzveidību. Tad tas paliek ne tikai pēc vasaras, bet arī ziemā un visu laiku, un tālāk tas var pāraukt jau iepriekš redzētajā bildē. Jā, un te ir pavisam jauna sieviete, vēl nav pat 30 gadi, bet mēs redzam, ka jau sāk veidoties atsevišķi lentīgo, jeb šie te pigmenta plankumiņi, kas pēc tam pārauks jau redzētajās. Būtībā tā vai arī tādas fotonocerašanas tika apgrieztā secībā, ja? Tad nu, ļoti smagas uz vidēju un vieglāk. Jā, bet nu, ja mēs aplūkot savā, droši vien mēs kaut ko tādu arī ieraudzītu. Bet pasīmēs video tagad par ļoti advancētu metodu, kas saucās PhotoFinder. Jā, tad šī ir metode, kas ļauj mums kartēt mūsu ādu. Tad mēs šajā brīdī redzam, ka mūsu pacientiem mēs vairākās standartizētās pozās veicam visa ķermeņa fotofiksāciju, kas savukārt ļauj mums pēc tam, kā mēs redzēsim tālāk video, pēc noteikta laika posma, vēlreiz nobildēt šo pacientu, un tad mums aparatūra ļaus arī pateikt, vai ir nākušas klāt kādas jaunas dzimumzīmes, un vai tās ir mainījušās. Jo, diemžēl, ja tīpaši, kad šo jauno veidojumu ir daudz, ja, mēs ar aci to nevarēsim izsekot, vai ir vienkārši ar dermaskopu. Šeit mēs jau veicam digitālu dermaskopu, atšķirībā no tā optiskā dermaskopa, ko es rādīju, ir daudz izteiktāks palielinājums, un mēs papildus arī bildējam, proti fiksējam šos attēlus, lai arī pēc noteikta laika varētu salīdzināt izmaiņas. Jo bieži vienīgā pazīme, kas ļauj atšķirt tā kā labdabīgu procesu no ļaundabīgu procesa, ir tieši tas, ka laika gaitā šie te ļaundabīgie procesi diezgan strauji var mainīties. Un tas nevienmēr ir tik vienkārši, kad pacientam ir daudz dzimumzīmju, proti pamanīt to ar neapbriņotu aci. Un es saprotu, ka arī visas atradni tiek saglabāti atmiņā, jūs varat salīdzināt? Jā, un mēs arī varam izprintēt un iedot pacientam, un šeit mēs redzam, ka parādās tāds fantoms, tā ir iepriekšējās reizes bilde, un mēs varam redzēt, kā mēs varam tādā veidā standartizēt šo bildi, kā savietot tā, lai katru reizi mums ir vienā un tajā pašā pozīcijā, un tas ir ļoti būtiski šajā situācijā. Un iekārta būtu arī pasaka ārstam priekšā, kad kaut kas ir mainījies, kad jā. Jā. Iekārtā ir faktiski, var teikt, gan izveidāts mākslīgais intelekts, kas ļauj izskaidrot, izrēķināt un pateikt, kas ir mainījies, kas ir nācis klāt. Es zinu, ka pacienti bija tetovēti, bet kā interesanti tetovējumi un šī saules ietekme, vai tetovējumu un iespēju izmeklēt, piemēram, zem viņiem esošo ādu? Protams, jebkurā gadījumā tas sarežģī iespēju mums ieraudzīt šīs te izmaiņas, bet labāk līdz ar to izmantot šo te digitālo tehnoloģiju, jo viņi ļauj fiksēt un atsevišķos veidojumus, ko mēs pamanam tetovējumā, arī nofiksēt un pasekot līdzi, kas tur notiek. Jā, jums ir vēl viena iekārta šeit studijā. Dr. Īsumā, kas šī par iekārtu un ko viņa atšķirās atkal no tā, ko mēs tikko redzējām? Tas mums ir sieskops, jeb spektrofotometriskais ādas analizators, un tas faktiski ļauj atšķībā no dermaskopa papildus apgaismot veidojumiņu, un viņš uztver atpakaļ atstaroto gaismu, un līdz ar to tas mums ļauj apskatīties, kādas spektra daļas tiek absorbētas ādā. Un tas parāda, cik daudz ir asinsvadu, cik daudz ir pigmenta, gan virspusējos slāņos, gan dziļākos slāņos. Un šobrīd... Varbūt, ka nākā ir kāda mazuma zīmīte, ko var atskatīt. Jā, kolēģi mums ļoti sargādu, un arī viņai, nu, būtībā iedzimta īpatnību dēļ nav daudz zīmumzīme, bet ir maziņa zīmumzīmīte, kuru plītās aparāts izanalizēs un parādīs mums šo te papildus informāciju.
tad mēs vēlreiz spriežam par ādu struktūru un arī var spriest par to, cik dziļi tas veidojums vai... Jā, viņš var arī parādīt dziļumu šim te pigmentam, piemēram, šajā gadījumā viņš parāda, vai ir šis te dermālais, jeb tas dziļais pigments melanīns, ja? Tā ir vispārīga bilde, ja? Un te mums parāda principā balts, ja? Tas nozīmē, ka tur mums dziļumā tā pigmenta nav. Un šeit ir, piemēram, asinsvadi, nu mēs redzam, ka neliela... Tad, kad pagriežiet vairāk jā, kamer, es ļoti atvainojos, jā. Ka nedaudz, nelielā daudzumā mums šeit ir šie asinsvadiņi, bet viņi ir minimāli, ja, salīdzinājumā ar visu pašu šo te virspusēju dzimumzīmi. Un savukārt dermālais dziļais pigments, kas citreiz var arī norādīt kaut ko ļaundabīgu, mums te vispār nav, ja? Anda, viss kārtībā. Paldies, doktor. Jā, bet tā kā paldies, ka jūs esat ļoti kārtīgi uzvesies šajā vasarā. Esat pārsaļojusies. Anda, bet tad, ja tāda ir bojāta, kāda ir iespējamie risinājumi? Ar kādām metodēm jūs ārsti dermatologi varat risināt to, kas noticis? Ja mēs tikko runājām par diagnostiskām metodēm, es gribētu pavisam īsti pieminēt to, ka mums ir arī tieši šāda pati kamera, 2D kamera pieejama mūsu klinikā, ar kuru iespējams ir diagnosticēt sejas dažādas novecošanās pazīmes. Krunciņas, pigmentiņas, asinsvadiņas, līdz ar to mēs varam sastādīt šādu karti, iespējams šo problēmu risināšanai, pirms mēs ķeramies pie lāzeriem, adaptām un tā tālāk. Jā, nu dokumentēt, kad tas ir ļoti svarīgi, tā. Jā, lai arī pacienti redz, kā bija pirms un kā ir tagad. Jā, un ja mēs runājam par šo te problēmu likvidāciju, tad nu, mūsu mērķis ārstiem ir piepildīt mūsu pacientu vēlmes. Līdz ar to mēs arī kompleksi izvērtējam, kas ir šīs te problēmas, ko vēlas risināt, vai tie ir šie te pigmenti. Vai tās ir krunciņas, kuras ir parādījušās laika gaitā šī saules ietekme, vai tie ir asinsvadus, kuriem koncentrēties, vai iespējams, ka tas ir nepieciešams koreģēt arī ar kādu medikamentu palīdzību, ja tās ir hroniskas slimības, melazmas gadījumā, hormonālas izmaiņas vai rozācijas gadījumā asinsvadiņi, kurus gadījumā saules ietekme nepavisam nav vēlama, jo tikai teicin šī piekaisuma paplašināšanos, stāvokļa pasliktināšanos. Tā kā, nu jā, nu mēs, kad runājam par augstām tehnoloģijām, varbūt es sāksim skatīties video, kurā jā. Mēs redzam, tad kā to visi ir lāzera palīdzība. Lūdzu. Nu šie redzam CO2 frakcionēto lāzeru, kas nozīmē, ka šis lāzeru stars šādu te dalītu kūlīšu veidā rada mikrotraumatizāciju ādā, šeit var ļoti labi redzēt, un tas veicina ādas imūno atbildi un tiek veicināt jaunu šūnu veidošanās. Līdz ar to mēs veicinām kolagēnu, elastīgo šķiedru veidošanās un, kā redzam, tad šī ādas virsma izlīdzinās, jo kļūst nedaudz blīvāka. Metode ir diezgan ablatīva, tas nozīmē, ka viņa izteikti bojā, nevis bojā, bet medicīniski tā kā ietekmē uz dziļākās struktūras, un tas nozīmē, ka virsma savukārt, ņemot vairāk, ka tie dalītie kulīši, viņa tiešām sadalīta, virsma sadzīst ātri, bet pakāpeniski notiek šis te dziļākais reģenerācijas process, un tas savukārt prasa bišķiņ lielāku atlapšanas laiku nekā pret citām metodēm, bet līdz ar to arī tas efekts ir daudz izteiktāks. Es kā kārtīgs pacients arī biju uz diagnostiku. Un man atklāja dažādas pigmenta plankumas, un pirms nedēļas bija procedūras, un šeit uz sejas man noņēma plankumas, un nav nekādas pēc, bet uz rokas, kur arī bija plankumi, ir palikuši. Kāpēc tā? Kāpēc no sejas viss pazuda pēc 4 dienām, un roka joprojām izskatās tādu mazliet tā kā ievainot? Jā, sejā, un kā zināms, mums ir daudz izteiktāka mikrocirkulācija, daudz vairāk sīka asinsvadiņa, līdz ar to dzīšanas procesi daudz ātrāki nekā rokā, plus arī rokas mēs izmantojam nu, dažādām darbībām ikdienā vairāk. Jā, bāžam ūdenī, mazgājam. Tieši tā. Skaidrs. Labi, pastīmēs kādas vēl ir metodas, tad nākošais video par citām metodēm. Šajā gadījumā mēs redzam intensīvu pulsējošas gaismas procedūru, kas ir kuras princips ir iedarboties uz dažādiem pigmentiem mūsu ādā, vai tas ir melanīns, vai tas ir hemoglobīns, kas ir asinsvados. Un šis te gaismas stars, gaismas enerģija tiek pārvērsta siltumenerģijā ādā, līdz ar to iedarbojās uz šiem te pigmentiem tos nu, destruktīvi iznīcinot. Asinsvados šīs te šūniņas tā kā salīp kopā, līdz ar to asinsvadiņš aizvarās, un tad mēs tādā veidā varam likvidēt šīs te pazīmes. Tad arī šajos attēlos ir redzams, ka kreisajā attēlā ir vērojams dažādas pigmentācijas, asinsvadiņi, šīs te novecošanās pazīmes, priekšlaicīgas, savukārt labajā pusē jau pēc procedūras, kur šīs problēmas ir risinātas ar dažādu lāzeru iekārtu palīdzību. Un diezgan efektīvi.
ļoti efektīgi. Tikai vienmēr jāņem ir vērā tas, ka tas visticamāk nebūs viens pasākums viena reize, bet tam ir nepieciešams laiks. Ar ko jārēķinās pacientiem tomēr? Tad cik ilgi viņi varbūt nebūs pietiekami labā paskatā? Un kā to tad beigās labāk organizēt? Viss ir atkarīgs no izvēlētās metodas. Ir metodas, kā piemēram šī, ko mēs tikko redzējām, intensīvu pulsējošu gaismu, kas neprasa nekādu atkopšanās periodu. Pacients uzreiz pēc stundas, varētu būt vieglas apsārtums, redzams, bet principā viņš uzreiz var iet atpakaļ uz darbu pēc pusdienu pārtraukuma. Tad savukārt šīs CO2 procedūras, kas jau beidz šo mikrotraumiņu veidošanos, būs redzams kā sīks krevelītes. Sejas sādes, un tas var prasīt apmēram nedēļu ilgu atkopšanos, vai apsārtums var būt nedaudz arī ilgāks pēc tam. Bet itreiz pacienti pamanot, cik labs ir tas efekts, viņi uz to tā kā plāno un bez maz vai atvaļinājumu ņem, lai šo procedūru tā kā veiktu. Jā, bet nu, teiksim, ja nedēļas nogalē, to dara kaut kur ceturtdien, piekdien, tad jau var cerēt, ka pirmdien varbūt var iziet uz darbu kaut ko višķi. Piepūderēt vai piešpakalēt. Un, ja? Es gribētu pateikt par to frakcionētā lāzeri, ka viņš tik tiešām veicina reģenerāciju. Piemēram, ja mēs iedarbojamies uz rētām uz viņu, ir pat publikācijas, ka rāda, ka tur sāk veidoties jauni matu folikuļi, kas iepriekš tur nav bijuši. Tad tiek aktivizēts šīs cilvēks šūmas. Tad atrodiet matus? Varbūt pat tā. Tas gan būtu jauki. Jā, kolēģi, labi, vēl pēdējais jautājums. Es zinu, ka ir arī ir, teiksim, tāds, nu, kā ķīmisks metodes, vai izmantot kaut kādas, es zinu, pīlingus vai kaut ko tādu. Ir arī šādas metodes, kas ir ļoti lēnākas, bet... Jā, saule, vēl viens efekts, ko saule rada, ir šī te ādas slāņa sabiezēšanās. Hiperkeratozes, tieši virsējā slāņa sabiezēšanās, lai tādā veidā pasargātu mūsu ādu. Un ar šiem te gan ķīmiskiem pīlingiem, gan to pašu CO2 lāzeru mums ir iespēja šo te virsskārtiņu izlīdzināt, līdz ar to mēs iegūstam gan viendabīgāku toni, gan gludāku ādas virsmu. To var darīt gan ārsti, gan arī, piemēram, ar vienkāršākiem augšskābi pīlingiem, arī kosmetologi praksē. Kopdarbībā ar ārstiem pašiem? Tieši tā. Izveidojam kopīgu plānu un darbojamies mērķi. Un citreiz mēs arī obligāti kombinējam sākumā, piemēram, pīlingu, pēc tam lāzera procedūru, jo tas uzlabo efektu pēc šī, piemēram, IPL procedūras. Jā. Nu, tad arsenāls ir, esam gatavi, tad meļie pacienti ir visas iespējas doties, veikt tehnisko apskatu un pēc tam veikt kāds risinājums, ja tas ir vajadzīgs. Bet es gribētu parunāt par divām lietām un tomēr par saules aizsardzību. Tā man ir vesela kastē ar dažādām lietām, es izvilkšu no turienes kaut ko laukā un jūs, kolēģi, varbūt man tomēr tad nokomentēt. Tad saules aizsardzības krēmi, kas tas tāds ir? Un kāpēc tu rakstīsi 50? Tas 50 tas nozīmē SPF, jeb saules aizsarg faktors. Faktiski tas vairāk aizsargā no ultravioletā B starojuma, kas ir bišķi īsāki viļņi. Šeit jāatcerās, ir arī ultravioletē A starojumi. Jāatcerās, ka ir arī ultravioletē A starojumi, kas tieši veicina vairāk to novecošanas un arī vēža attīstību. Un tāpēc mums vienmēr jāskatās, lai ir gan šīs te UVA, gan UVB aizsardzība. Tas SPF 50 tas nozīmē, ka mēs šo te ādas apsārtumu saulē dabūsim 50 reizes vēlāk nekā bez šīta krēma. Labi. Šeit ir tāds, kurš soli, kad esot tā kā tonējošs. Ko tas nozīmē? Šī krēma sastāvā ir tā saucamie kamuflāža pigmentiņi, kas uzreiz sniedz tādu kā ādas toni izlīdzinošu efektu. Super, tad pēc tam neiedeg, bet ādi izskatās tā kā brūna. Kāpēc bērniem vajag savu? Bērniem savus. Kam te vēl vairāk kā ne bērniem, jo bērnu vecumā, ja tiek, tas ir arī pētniecības pierādīts, ka tieši šie te apdegumi bērnu jaunībā un bērnu vecumā ir tie, kuri nodrošina pēc tam lielāku risku vēža attīstībai, tāpēc tas ir īpaši svarīgi sargāt tieši bērnus. Bet šeit ir eļa, tie ir krēms, šeit ir eļa. Kāpēc eļa, kāpēc ne krēms? Mums faktiski vienmēr ir jāizvēlās tas, kas visvairāk atbilst pacienta ādas stāvoklim un bieži vien eļa dod tādu okluzīvāku efektu, proti viņu vairāk nosedz ādu, un tas varētu būt svarīgi tādiem ļoti sausiem ādas tipiem. Bet šeit faktors 130 ir arī tāds parādījies. Jā. Nu, faktiski mēs varam saprast, ka mēs saulē it kā varam pavadīt 130 reizes ilgāk, bet tas vienmēr ir tāds ļoti nosacīti, jā. Tad mums vienmēr jāatcerās arī par to, ka jāierobežo šī atrašanās saulē. Bet pēc procedūrām tas varētu... Tāros gadījumās, ka ir tikko veikt kaut kādas procedūras. Jā. Pilnīgi noteikti. Jā. Un tas ir īpaši svarīgi, lai gan šķiet, ka šie te tie cipariņi SPF 15, 50, 130, šī te procentuāla aizsardzība ir ļoti neliela, cilvēkiem ar īpaši gaišu ādu ir ļoti būtiski
aizsargāt vismaz ar 50 un 130, tas ir īpaši laba aizsardzība pret sauli. Un tas mazina šīs te blaknes pēc procedūras potenciāli. Micelārs ūdens ar visām piedevām. Kas tas vai labi vispār mitrināt tādu šādā veidā šādiem sprējiem? Ideāls paliek ikdienā, manuprāt, jo viņš veic gan ar šo te micelāru ūdeni, gan mitrināšanu. Sejas ādai, kas arī saulē viegli žūst, gan arī viņam ir šis te pievienotais ultravioletā aizsardzības faktors. Līdz ar to viņš divi vienā sniedz lielisku efektu ikdienā. Jā, nu ko, vesels arsenāls. Bet mēs sākām raidījumu ar to, ka mums kaut kā ļoti gribas izskatīties veselīgi brūniem. Un cilvēku dažādi ir tāda ierīce kā solārijas. Aleksei, ko jūs domājat par šādu? Nu, solārijas, saule vai solārijas? Kā dermatologi mēs esam gan pret sauli, gan pret solāriju noskaņot agresīvi, ir tīpaši pret solāriju, jo tas ir faktiski kancerogēns, ja tas veicina ādas vēža attīstību. Tāpēc noteikti, ja mēs vēlamies kļūt brūnāki, tad ir nu, alternatīvas metodas, lai gan labāk, protams, ir šis aristokrātiskais bālums. Par metodiem parunāsim tad mūsu pēdējais video par alternatīvām metodēm. Tad šī ir speciāla metode, kas ļauj mums tā kā uzsmidzināt speciāli tādu aktīvo vielu, kā likums, tas ir tāds dehidroacetons. Tas ir cukurs, kas rēģē ar mūsu ādas virskārtu, ar virskārtas molekulām un pēc kāda laika rada tādu tā kā brūnumu, kas faktiski līdz ar to ar virsējām ādas šūnām nolobās pēc kādām 5-7 dienām. Salīdzinājumā ar mūsu īsto tā kā iedegumu, ko rada melanīns, ja, šeit ir bišķiņ cits pigments un jāatcerās, ka viņš neaizsargā mūsu no saules un līdz ar to mums būtu jābūt vienalga ļoti uzmanīgiem un varbūt jālieto gan saules aizsarkrēmi, gan arī jāierobežo šī atrašanās saulē. Bet nu, jebkurā gadījumā tas tomēr ir varbūt labāk nekā, nekā jā, tiešai solārija un tā. Nu, es tie, kas te atradu, tātad šeit ir sprejs, kurš tātad arī dod tādu tonējošu efektu. Ko var teikt par tādu, tas ir tā vienkārši? Būtībā tā ir faktiski tā pati tehnoloģija, vienīgi šeit klāt ir arī SPF faktors, proti saules aizsarga faktors, ja? Un to var darīt mājas apstākļos, bet vienīgi jāatcerās, ka pirms tam ādu ir obligāti jānotīra. Jā, nu mums vēl viena bilde ir jāapskata un jānokomentē. Arī attēls, kurā redzams ir šīs te fotonovecošanās pazīmes, īpaši tās aktuālas ir saulē atklātajās vietās, tātad dekoltē, seja, rokas. Bet šī pacienta ir ārstē, tā kā šeit var teikt, ka ir varbūt labs rezultāts. Es domāju, uzskatām labs rezultāts, kur ir samazināts šo te pigmentu makuliņu daudzums. Manuprāt, ļoti skaisti, un arī var redzēt arī šo sīko krunciņu izlīdzinājumu uz kakla. Tā kā ir dakters ļoti labi pastrādājis. Un arī jūs to varat. Jā. Ļoti jauki. Kolēģi, novērādījums tos beigām. Man ir pēdējais produkts, kas saucās SOS. Tātad tas ir tātad jau krēms pret apdegumiem. Tas ir, kad jau ir par vēlu, bet tomēr gribas to ādu nu, saudzēt pēc apdeguma. Es gan teicu, ka šie krēmi mūs neglābs. Tik un tā būtu vēlams tomēr netikt līdz tam, ka mums būtu nepieciešams SOS krēmas apdegumam. Jā. Jā, bet jebkurā gadījumā pēc sauļošanās, uzturēšanās saulē ikdienā, arī ziemā ir vēlams tomēr lietot kādas ādas mitrinošas krēmas. Labi, nu ko saliksim punktu uz īte, tad veselīgs iedegums ir mazliet realties jēdziens, veselīgs tātad ir bālums. Bet, ja nu gadījumā ir gadījies, tad ejam pie ārstiem, izmeklējam ādu, un, ja gadījumā būs kaut kādi bojājumi, mēs par viņiem parūpēsimies. Tātad kolēģis redzēšanos, tad bija redzījums nākotnes medicīnas, tur jābija Māris Reivalds, redzēšanos uz tikšanos nākošajā redzījumā.